Sveiki, tukums! Esmu caurvējš. Jau nākot projām eju, ne mani ķert, ne svērt, ne ar solījumiem zvejot. Pa tuneļiem, pa bēniņiem patīk skriet. Apstājos, manis nav, ne dzimstu, ne mirstu, vien salutēju ar brīvo vēju. Man bail tevi pazaudēt vētrā, kas reizēm gar mani, bet parasti iekšā plēš manus sapņus. Tevi samaina vietām ar lāci vai vilku, un es vairs nezinu, skriet zobiem priekšā un tavu būtību izvilkt no zvērīgajām liesmām, vai kļūt par vēju un traukties kā raķetei bez apstājas miega, jo otrpus vētrai ir tik daudz miera, tikai jāatvedās no visa baismā, liekā. Jā, laikam tā vētra ir iekšā, jo man bail tevi pazaudēt šodien. Saulainā dienā. Rasas dimanti rītos, ar miglu sarunājas, cik ilgi vairs, klusas skumjas mazliet. Dārza malā balta puķa vīst, vasaras balle beigusies. Dzērves atvadās, pretī saulei aiziet, zūd bezgalībā ceļš. Tavas saknes ar manām spēka saknēm mijas, caur mālu, ap akmens granīta vizlu vijas, augsmes jaudu gūst, kā sazemējums vētras laikā, kā tīklojums, kurā gadsimti staigā ozolu svētbirzīs, dzidravotas stipruma veldzi smeļot. Sakņu stīgojums zemes mātes klēpī ved mūs vienu otram pretī. Būs jauki, baltā rītā putni dziedās, cīruļi dejos, sirds gavilē, baltā pasaulē ejot. Mierinājuma ceru. Paldies! Labdien, tukumnieki! Gvido, drāgie, jūs sveicim, ka laucinieks viņš atteikt, jūs esat tukumnieki. Pabeicas, un es jums nolasīšu tirgus dejolīšus. Ka redīta negaisi pāri mums krājās, patēriņa spēki mums spaida un nāc. Rindā pēc klimpām biedri jau stājās, tīniņam gala vēl neparedz mākas. Skani mana rudens dziesma, dzērģu kora atbalsīs, kamēr zilās viršu liesmas, saules elpā nodzisīs. Skani mana rudens dziesma, gladiolu ziedu taurēs, ziedi saules elpā liecas, nosalusi pietvīgs saule. Skani mana rudens dziesma, kuru zaros koklē vējš, lai zelta lapas dejā griežas, līdz to košums zemi sedz. Skani mana rudens dziesma, lai uz rūtīm spēlē lietus, drīz pie logiem klāvē ziema, ēstot rūtīs, ledus ziedus. Kad strazdi beigs notiesāt pīlāģus, sāksies dzērļu un zosu burziņi. Skumjas atvadas, klaigas un dejas, man paliks vien lietus lāsas. Kur liksies steidzīgais, bez jēgas skriedams? Jau vakardienu apsteidzi, bet rītdiena vēl priekšā. Tu vēju nenoskriesi, vien nemieru sēsi, kas ilgi nerims. Tik ātri dzīvo vien izredzētie, kā spārnu vēziens noplīvo, atstājot asaru pēdas logā. Vēsa lietus pile no zara aiz apkaples krīt. Saraujos, nopurinos. Tas tikai negaidīts pārsteigums. Uz mazu brīdi tevī kaut ko sakustina. Kad lāse sasilst miesas siltumā, miers atjaunojas. Ja tikpat viegli līdzsvars pasaulē atjaunotos no apstulbības. Ja es atkal pazūdu, ja virtuvē dungoju skaļi, ja čukstu metaforas vējā, esmu iemīlējusies dzejā. Ja ģērbtuvē parādās krāsas, ja neatklāju viņa vārdu, ja ekrānā skatos ar smaidu sejā, esmu atkal iemīlējusies dzejā. Ja meklēju atskaņas mīlai, ja pārodos mājās agri no rīta, ja acis dzirstaļojot smejas,
esmu atkal pilnīgi un galīgi iemīlējusies dzejā. Apskrēju, biju vējā, apskrēju debesu malu, 4 vējus, sev un jūrai radu. Tu ej pa ceļu, vai ceļš ved tevi? Kā grāns aizved kilometriem tālu, līdz pagriezienā iemet dziļi grāvī. Kas izvēlies būt? Ko dot un ko gūt? Lēni aizsnieg loga rūts, pārdomu mirklis kā dzīves grāmatas šķirklis, ribu aizkambarī uzticīgi tikšķi, laikrādis, dievienā dotais ceļš. Septembra nakts, tukuma pilsēta guļ, balkoniņš, abus mūs tur, 3 dievnami jūt kā dvēseli 3, kā ģitāra sekotām līdz. Laternas deg, kaut kur sienātīts čirkst, sirēnas kauts, kāda dvēsele debesīs trauc. Un tu dziedi par to, cik tāls vēl ir rīts, cik tuvu zvaigznes, ja mīl tā no sirds. Septembra nakts, vasara, durvis ver ciet, vētras pie robežas stāv, nedrīkst tās iet, jo tu dziedi par to, cik klusums ir svēts, cik dzīvība dārga un troksnis ir lēts. Septembra nakts, tukuma pilsēta guļ, 3 dievnami jūt, kā dvēseles 3, kā dievam sekotās līdz. Laiks, strūklaka, atkal un atkal, vilnis slīd ar žilbinošu saules zipsni saujā, uz sliekšņa, kalna galā, tāls skats, tālas ilgas pāris līd. Aiz pamales, noslēpums, apsolījums vīd, laika skaņas pērļu aizkarā un laiks aizmirstībā veras. Mans suns naktīs pasācis spēlēt flautu kaimiņu karalienei. Pilnmēnesī viņa atnāk un pārgriež suņa ķēdi ar gredzena briljantu, un viņi dodas tālās pastaigās tumstošos biezos mežos un kalnu pļavās. Pie sapņu sudraba ezera suns spēlē flautu, karaliene izģērbjas, griežoties lēnā dejā. Bet rīta miglā saule nav redzama, un suņā man arī nemaz nav, un es, būdams galma āksts, nemaz nedrīkstu sapņot. Paldies par uzmanību. Uguns aprī kokus, kaut kur nobrūk stāvi krasti, kaut kur jūra nāk par tuvu, kaut kur pasaulē. Šaipus apvārsnim, debesis ledaini zilas, gaiss vina garšas pilns, karsts metāls krīt no debesīm, bet pasaule visa klusa un augsta. Tuvāk vēl mierpilns cerīgums zem saulainā debesu loka. Ir tik bezcerīgi drēgnas, sautas domas ložņā, krūmos tupot glūņa glūni, katram savs nelietības mērs, sāp galva, vēl vairāk dvēsele sāp. Iebaidīts cilvēks ar vardarbību sadarbojas kā liecinājums netaisnībai, visatļautībai notikt. Es eju un eju pa ceļu, kas ved uz augšu un tad uz leju. Tas šķiet nebeidzams. Grūti kāpt kalnā, strauji skriešus uz leju. Noslauku sviedrus, kāpju augšup, labāk nekā viegli uz leju. Kā tas nākas, ka ugunīgās debesīs spēj lietus lāsis krist? Kā tas nākas, ka tad, kad viss tik skaidrs, tomēr nenoteikts ir viss? Kā tas nākas, ka vēsturi izdzīvot vēlos tev tuvāk piekļāvusies, kā
katra valsts tur savus mīļos, ciešos apskāvienos, kamēr augstos sviedros to bērni cīnās par savu vietu virs zemes šīs. Kamēr ar svešiniekiem pats intīmākais brīdis ir acu kontakts. Kamēr labākais dienas brīdis ir nakts, jo varbūt zvaigžņu lietus pasauli noliks pie vietas. Visu dzejdaru rindas jums ir iespēja lasīt vai atnākot uz biblioteku un sameklējot kādu konkrēta dzejnieka darbu izdevumu, vai varbūt katru mēnesi ieskatīties neatkarīgo tukumu ziņu lapas pusēs, kur literāti savus jaunākos darbus publicē. Bet šodien jums ir iespēja dzirdēt pašu dzejdaru lasītās dzejas rindas. Jūras zilgumē saule sārto, viļņi klusas mirkļus šalts, vakars iemet vēsmu maigu tavos matos zeltainos. Skat, kā smilgas brīvi stīgo, skat, kā korīši upojās, tavās acīs ugunīgās skaistas liesmas iedegās. Klusēs kāpas, klusēs priedes, klusēs laivas krasmalā, to, kā manos glāstos līgi, kā mēs kritām neprātā. Spožas zvaigznes naktī klāstīs, kā mirts prieka asaras, un kad tevi mīļā satikt, nākšu atkal saulrietā. Kād rudens zelta lapas kaisa, un no liesmo mežvīnas salnas kūpstīts. Sauc savus bērnus, aka kērne kaisa, uz zilām tālēm ceļa jūtīs. Ceļ spārni augstu meža zocis, to fanfaras sauc mani līdzi, bet nav man spārni dieva doti. Vien pīlāža sūrme ielīs sirdī. Trauc arī zelta lapas vējā, grib lidot meža zosīm līdzi, bet ziemelis par viņām smejas un godību šo ļaudis samīs. Plēš zelta lapas augstie vēji un dubļo cīnīs rūsēs troļļa zelts. Zirnekļa pavedienā rasa spēkli, tev nesatver, šis centiens velks. Vēl liesmo rudens krāsās skaistās, drīz migla un tumsa visu sērās tīs. Sauc savus bērnus, aka kērne kaisa, viņa saules dienas aiznesīs sev līdzi. Noliktais laiks, līdz gaidīšana. Akvārijā krūzītēs skalojas viļņi. Noliktais laiks, atlikta dzīvošana, viļņošanās ilgas, laika mērīšanas soļiem, mūžības ilgums. Ciestošo zvaigžņu paralēlēs okeāna izvirdumos, aizlaiku nospiedumos, neapzinātajos zemprāta ceļojumos, putnu migrācijā, dzīvotņu kluso soļu klātbūtnē. Saules ceļš. Saules ceļš ir vienas sviedru lāses garumā, kas kvēli glāsta viskarstākās vietas un garšo pēc ledus kafijas ar pienu augstu, tik augstu iet ceļš, ka putni vērti gaismas starus nošu rindās, tik biezās, lai kristu viss pasaules lietus, bet varbūt tikai lāses, kas glāsta viskarstākās vietas. Kaut kas no mirdoši tīra, kā sniega kalnu galotnēs, un klusuma mūžīgā stingumā saltā. Kaut kas no maiguma, miglas skārienā vārā, un debesīm atdevīgi rāmām. Kaut kas no bezgalības baltās, tik tuvu mūžībai. Vilcienā kāds guļ, kāds austiņās, cits svešā mēlē. Te sabirst bērnu bariņš, dip, botiņas un čala pilda telpu. Te labi koptas dāmas ekstrā nagiem, te kuplas matronas ar iepirkumu saiņiem. Skrien vasara gar sliežu ceļu, briest mākonis, virs purva melns, ik brīdi mainās mirkļu vagonu telpā. Virs galvas rīta zvaigznes apdzesīs un saule ausīs dienai.
1, 2, 3. Jau neturi, jau atdod mani vējam, vai palaid līdzi putniem debesīs. Man liekas, ka šodien var iemīlēties dzejā. Aburtā dārzā, kur laumas staigā un putni kā jukuši dzied, savu bērnību saskatīt vaigā pūlos ar vienu. Smadzenes atmiņu grāmata šķirsta, lapas plivinās vējā, atskan čuksti, ko atpazīstu, bet nosaukt vien neiespēju. Tās jūtas, tālās miņas, mūsos dzīvo slēptas, iznirstot virspusē, pazūd neatminētas. Dzirdi, otrā krastā pīlis čabinās, kur gulbim ap sirdis likti palicis viens. Patiesi tam pamats ūdens ņirbā izkratīt sirdi. Nedzird, nesadzird šī horizonta līmenī, to, kā iekavas ietver abu krastu smilgas, visu slāpē vēja locītie. Mierinoši ir tikai pretvēja skrejošais, zivs spuras mēmais vēstījums, pret kāda dvēseles skumju stāsta un nopūtu vertikāli debesīs. Tikai laiks skumji nopūšas, gulbis pieglaužas vientuļai smilgai. Ilgas un vēlmes, kā delverīgas šķelmes, miglā paslēpes spēlē, meklējot atrast, atrodot zaudēt, zaudējot gūt, iekštelpa, ārtelpa, robežas saplūst, kontūras zūd, tuvums, tālums, spēj vienlaikus būt, miglas plīvurs visam ļauj būt. 7 reizes asaras lēju, 7 reizes kausēju vēju, 7 traukos ārprātā raugos, 8 par savējo saukšu. 7 tiesās meklēju tiesu, 7 miesās dvēseli lieku, 7 sirdis asinīs degu, 8 vēl nepaspēju. 7 soģi taisnību cilā, 7 kropļi atzīstas mīlā, 7 elles atdara rīkles, 8 mana paradīze. 7 krāsas un dvēseles lido, 7 māsas šķīstību slavē, 7 krīt. Tā spēles griba. 8 bezgalība. Viņš caurstaigā manu miegu, no tīras ķieģeļu tumsas. Viņš māk runāt tikai ar manu mēli, toties visās nevalodās reizē pēc vienkāršās formulas, kad spēle beigusies. Jāprot muti turēt, liepšu runāt bez vārdiem. Sveiki visiem! Esmu dzejniece Maju. Un šeit maz izlasīta ar atslēgu vārdu saule. Ļauj man būt tikai mirkli ilgāk tavā saules pusē. Es uzlādēšos ar gaismu, lai pat manā ēnā tulpes plauktu. Dod man staru, un es dāvāšu tev dārzu. Ledus rītā paņem dzīves kramu, velc no apjukuma upes, kā nekad neredzētu samu. Šķil, esmes dziļumos zinot, būs. Šķil, skaits nojūk, samežģās mantra, prāta spēles, mezglā sienas. Šķil, pirkstos krampis, šaubas puto kā jaungada šampis. Šķil, tad beidzot viegli, kā cīrulis gaisā palaid brīvi, stīvi sazipoto dzīvi. Šķil, prieks spriksteļo, ir sirds mūžības dzirksts, kur, tur, guni mīlestībā. Atnāc, atnāc, noliec uz prāta sliekšņu vieglu kā dūjas spalva vēsti. Emocionāli piesātinātu,
smaržīgu un krāsaini dzidru. Lielās pasaules arfa jūtīgi un noslēpumaini ievibrē esības ainas. Prāts no mūžīgās ēdenes vīziju dārziem savas dzīves atziņu lapas, grāmatas, prātulas darina. Atnāc un atnes to vieglo dvēsmu. Sirds atdzersies, gaišo solījumu elpu. Uzplauks vibrējošas izjūtas, nenosauktās alkas. Atsaukšos basa, bridīšu jūrā un dziedāšu saulē. Pa minūtē vien, aust gaisma pār tumsu, kļūst gaišāka diena. Tukšs cerībā sirds, no rīta, kad mostos, vienā laikā, bet gaišākā, ik rītu. Nedzīvo pagātnē, neskaties atpakaļ, bieži tās durvis nevirini. Draugs, ieklausies rudenī, kā ceļa dziesmu dzied zērves, tādi mirkļi, kā pīlāģi rūkteni, kad sirdī iedur viegla smeldze. Draugs, ieklausies rudenī, kad sonāti spēlē lietus uz logu rūtīm, tik skaisti spēlē, ka pār ūdeni un smagumu nomes sirds krūtīs. Draugs, ieklausies rudenī, kad vējš stringšķina vadu stīgas, notek caurli pūš kā trompeti blūdmenis, un šķūņi durvju eņģis kā violi čīgā. Draugs, ieklausies rudenī, kočuks zeltainās lapas un sārtās, kas nakti un dienu krīt un krīt. Līdz ar krāsaini tepiķi visa zeme ir klāta. Draugs, ieklausies rudenī, rudens muzicē, runā un dzied. Varbūt vien tādēļ krāslai soļi top gurdeni, lai mēs varētu rudenī ieklausīties. Itin kā uz aizlidojuša jumta. Kafiju ar jumtiņu dzeram. Tikai mums te water klozets pat tiešo. Bet jums takš visiem tur lejā lietus sargi reišķirmi. Es neskumstu, nu jau vairs neskumstu. Nu jau vieda esmu un veca. Zinu, viss, kas reiz beidzas, atnāk, paliek uz mana pleca. Tās nav skumjas, ir vienkārši rudens. Neviena nav, viens pats uz ielas tukšās. Vien gaismas stari krīt no laternām pie ceļa. Neviena nav, un nevajag neviena. Tumsa mēdz būt draugs, kad cilvēka neviena. Neviena nav. Viens pats uz ielas tukšās, ar savu esību līdz galam piepildīts. Vējš uzcēlis burnieks no lapām, dzen pa takām, pa alejām, pāri ceļiem. Mēs noraugamies, kā rudens fregates sadrūk pret gaisa cienu un vraka lauskas pār mūsu pleciem. Vējš atkal ceļ jaunas no vecām. Paldies, Tukums! Krīt lapas, dejā griežas, paspēt vēl prieku un sauli izdejot. Viss saules prieks dziļi lapās, salījies drēgnis slapšs. Sirds noraudājusies vientuļi, mēnesis skatīties iet. Dīvains mūsums pusaplī, nekādu skautu, neturēt ciet. Kas esi tu, kad koks krīt un to neviens neredz un nedzird? Kas esi tu, kad saule riet nebūtībā un pēdējais stars medī tavu acu pāri? Kas esi tu savā būtībā? Vai tu sevi dzirdi? Aiz loga čabina lietus, auglīgi līst. Bezvēž dabā un sirdī miers. Atpūtā rokas, prāts vēl čubinās bez steigas, kā lietus aiz loga. Paņemu grāmatu, ienirstu svešās dzīvēs. Mana, lai paliek aiz kadra. Paldies! Brāzmainos vējos iedziedas rudens, zari trauksmaini līdzi dzied. Lietus līst ilgi, logs asaro, rudens nakts pamestība apņem.
Nolija lietus, taurenis izlīda no slēptuves, izplete spārniņu saulē, vientulību sildīt. Mazliet vēja, mazliet saules, mazliet skumju, mazliet sāpju, mazliet vairāk miera, mazliet. Varbūt sliekas nerušinās tāpat vien, bet lien caur zemes pikām sev par prieku. Varbūt ausīs raupie zemes graudi palīdz nedzirdēt to kaudzi netīrumu, kas virs zemes runāts tiek. Tik daudz, kas jauns, tik daudz ko labot, var daži graudi īsāk sakot, privilēģija būt sliekai, nodoties zem zemes priekam. Gan jau jums kāda dzejas rinda palika sirdī. Man laikam palika tas, ka šodien var iemīlēties dzejā. Un nebūt ne visas dzejas rindas jālaiž debesīs, ja vēlaties paturat sevī.